lielām baltām vārtām. Mīls, es atceros savu māju demonstrācijā kādreiz padomīt laikos. Sniegs, sniegs un ar izplaukušiem bērnu zariņiem tur ar karogiem gājām. Un sniegs krita. Jā, tā arī bija. Bet tā diena bija ļoti. Tāpēc, ka tu devi man dzīvību, māmulīte. Nu, to pienāk laiks mēs dodām. Bet tagad, kad kāds no tevis izveidojas, jūs ir augs no tevis. Mani, māmulī. Nu, palīdz. Līņo valodītes šupulī, aiec loku valodī. Tagad atkārtosim. Mēs jau nevar, es jau nevaru palīdzēt, ja mēs neatkārtojam tekstu. Un tā, kāpēc tā? Auklē mani mamulīja, un ieglājāmi rociņā, gan es tevi apsēcēšu, ieglājāmi kājī. Sēcēšu vieglā jaunī kājīnā. Un silda tā saule bija. Klausījās pēc meiteņu dziesmas un māmiņām. Tas tikai tās meiteņas var pakļūt. Nu, tagad vīriem vajadzētu uzdziedāt. Jāni, tu mums esi liels dziedātājs, un mums ir tā viena vīra dziesma. Kas tev tur bija par dziesmu? Es pie dzīvu dzelšu vīru. Nē, bet labāk, tur tādi tie vārdi. Ā, es zinu vienu labu vīru dziesmu. Nu, strauji upetēsē. Jā, jā. Tu mēs gribi dzīvi? Jā, jā. Tā ir lustīgi dziedāt. Jā, tieši. Strauja, strauja upetēsē, strauja, strauja upetēsē, garbā līģanam durvī, garbā līģanam durvī. Nedrīkstēju parījāti, nedrīkstēju parījāti, baidās manis kumeliņis, baidās manis kumeliņis. Jai, brāli, te droši pāri, neslīk savi kumeli, neslīk savi kumeli. Atpakaļ baltas smiltis, atpakaļ baltas smiltis, virsū skaidrais ūdentiņis, virsū skaidrais ūdentiņis. Zobens grieza baltu smilti, zobens grieza baltu smilti, ūdens kaloj kumeliņu, ūdens kaloj kumeli. Spoža spalva kumeļāmi, spoža spalva kumeļāmi, vēl spožāki ilotiņi, vēl spožāki. Sildies mana vīra māte, sildies mana vīra māte, es tev labā novēlēšu, es tev labā novēlēšu. Nu, kas vēl var būt? Es tikai noslēgumu, tad notaurēšu noslēgumu. Labi, tas klausies. Tas ir čunčiņ, kas dzien. Čunčiņ, saka. Tas ir čunčiņ. Kur čunčiņ? Jā. Tad paldies, mīļie dievi, paldies. Tagad es teicu noslēguma runu un dziedāšu.
Foi, ptička. Foi. Paldies, mīļie dievi, par tiem 50 gadiem. Tie ir bijuši vareni un skurbinoši. Paldies, ka mums pintām ir bijis tas spēks nokļūt līdz šai dienai. Esiet ar mums un nepametiet mums mūsu ļoti grūtajās dienās. Mēs kopā izveidosim viskaistāko iekārtu, kādu jūs dievi esat iecerējuši. Tas ir tikai rakstīts. Lai mūsu visām dzimtām, mūsu dzimtas piramīdā ir lieliski apstākļi, dodiet, lūdzu tos mums. Mēs darīsim visu, lai īstenot labklājības, mīlestības, gaismas iekārtu, miera iekārtu, rāmalu. Lai mūsu tauta varētu laukt un attīstīties savās mājās. Un lai manai māmiņai vēl 50 gadi. Varbūt nevis veca, bet sena. Tas bija viss? Jā. Ā, labi. Un tagad tev man jānes uz mājām. Jā, es esmu prātri. Mans vīrs mani nes. Kur tu esi? Ej. Es tā sapratu, ka savus kurš nesīs. Es nevaru ieraudzīt, kur viņš palika. Joprojām filmē. Reku, ir tas, kurš nezinu, kurš nesīs. Vai ne? Nu jā, pa šitiem kukuriņiem uz dariem. Nu Jāni, tu vēl tad drīksti nest. Viņš neuzņemās. Tu nebaidi vīriet. Fiziski, bet morāli aiznest. Jā. Ar morāli man nav problēma, godīgi sakot. Morāli aiznest es tev varu, bet fiziski ne. Vispār, kā tur bija ar jums? Jūs tur man solījāt mētāt šodien? Kājām tikai pārši. Andi, kad jūs man mētāsiet? Vai ar taču izbraukt? Andi,
Ko? Kad jūs man mētāsiet? Nē, nu, tu atteicies. Nē, tu es vakar atteicos. Atceros, atteicies. Bet šodien es neatsakos. Jā, tas māju ne jau šeit. Mētās, šeit nevar mētās, te bīķi, redzi, zari. Jā, tev. Te nav uz kā, tur uz krēpa jāuztēģi, man tad jāmētā. Mm-hmm.